Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi futbola draugi. William Hill TV šodien piedāvās interviju ar vienu no labākajiem Latvijas futbolistiem šobrīd, Robertu Uldriču. Sveiks, Robert. Sveiks, sveiks. Patīkam tev redzēt šajā kabinetā. Te daudz bijuši, bet no futbolistiem, teikšu, nu, tādiem esošiem, tu būs pirmais. Jā. Nu, kā tu vispār pats sevi tagad gribētu noraksturot? Tu praktiski gadu laikā esi uzlicis nu, līdz saviem kaut kādiem augstākiem grieztiem. Kā tu to varētu noraksturot? Jā, pēdējais gads bija ļoti labi izdevies. Gan man pašam, gan arī klubam, kurā es spēlēju, gan arī nacionāli izlasē pēdējās divās nedēļās esdījām labu nometni. Tā kā jā, esmu ļoti priecīgs par to. Tiešām, kā tu saki, labs gads izdevies. Un izdevās pacelt savu karjeru augstākajā līmenī, kādā šobrīd esmu bijis. Kā tu varētu noraksturot šīs četras uzvaras? Kas bija galvenā tas pamatā, šīs uzvaras pamatā? Nu, tā komanda, nu, jūs kaut kādu pārliecību esat dabūjuši, es pat redzu, nu tā, nu, dažreiz, nu tā, kā saka, var redzēt, ka komanda mocās, vai ir tā, ka tā brīva iet, kuriens viņi parādījās? Jā, es domāju, ka viens no faktoriem tas, ka mēs jau diezgan ilgi kopā spēlējam arī, jo tu atceries, mēs kopš, laikam ar Daini, treneri, mums tas ir jau trešais cikls, nu trešais gads kopā. Mm-hmm. Iesākām ar Nāciju līgu 20. Gadā, 21. Gadā, kur 20. Sanāk, jā, kur neizdevās tik labi nostartēt, bet pēc tam pieturējāmies pie tā paša sastāva pa lielam. Pagājušais gads arī bija veiksmīgs, tāds, kur parādījām, ka varam spēlēt pret laba līmeņa komandām, arī to pašu Gibraltāru divreiz uzvarījām. Tā kā tagad arī zinājām, ka mēs varam un tikai vajadzēja to parādīt uz laukumu arī. Tā kā mēs esam saspēlējušies un jā, ļoti liels prieks, ka mums izdevās. Nu, pirmām kārtām jau daudz skeptiķi, es pa skeptiķiem runāšu, saka, nu, šitā ir pagraba līga un pagraba līgā, nu, kā teikt, labi, ka esam uzvarējuši. Kur ir mūsu vieta vispār? Kur Latvijas izlasē šobrīd ir vieta? D, C? Kurā nu, divizionā? Nu, pa Nācijas līgu runāju. Jā, pagraba vai nepagraba, bet ja mēs esam tur, tad tas sanāk, ka tas bija objektīvi. Jo bet tas bija iepriekš, objektīvi. Iepriekš mēs daudz spēles zaudējām, un tā kā tad bija tāda situācija izveidojusies. Bet manuprāt, ka mūsu vieta būtu kaut kur starp B līgas, tā kā to izdzīvošanu un C līgas uzvarēšanu. Kaut kur tā kā starp B, starp C, es domāju. Manuprāt, tas būtu diezgan reālistiski. Tā ir nākotne, ja? Tādu turēt tas nākotne. Tā ir šobrīd. Redz, arī pat šobrīd, ja? Kad jā, kad es esmu sācis spēlēt, tad izlasē, es domāju, ka tas ir pilnīgi iespējams, jā. Jo iepriekš man grūti kaut ko komentēt, jo es mazāk spēlēju. Pats es tikai ielauzos sastāvā pēdējā gadā un šogad. Tā kā, jā, man liels prieks, ka treneris ir devis uzticību un ka es to spēju arī attaisnot ar saviem komandas biedriem uz laukumu. Tā kā es domāju, ka tas pavisam reāli, ja mēs pieturēsimies pie šādu sastāvu un turpināsim strādāt. Es atceros, ka tu pirmos, nu, kā teikt, tu vēl biji Šveicē spēlē un parādījies izlasē, tev maz lika spēlēt, tu ļoti nāci uz maiņu un es atceros ar tavu tēvu runāju, es saku, nu, kas paliet, spēlē tādā līgā un nelaiž laukumā un tā un šitā. Un tad viens no argumentiem bija, nu, schēma. Latvijas izlasē bija schēma, viens uzbrucējs Gutkovskis to brīdī labāks par tevīm un viss. Kurā brīdī pamainījās schēma vispār? Nu, ka jūs divus sāk laist virsū. Starp citu, es biju viens no iniciatoriem, kas teica, nu, ka nu, Latvijas izlasē viens no izējas punktiem ir tas, ka jāsāk uzbrukt un jālaiž ar diviem uzbrucējiem. A kurienes tas radās? Jā, kā tu minēji, ka es sāku nākt izlasēt tieši gan pie Mīksu Patlēdnina, gan pie Slavišu Stojanoviču, es maz spēlēju, un jā, man bija vairāk tiešām tā no mājiņas nākt, un ka mēs zaudījām visu tās spēles, tāpēc man bija grūti, tā kā pašam arī mentāli vienmēr braukt uz izlasi, ka mēs bieži zaudējām, un tad aizbraucu uz klubu, tur arī Sionā, tur, protams, viņi pasmējās. Nu jā, tieši tā, ka mēs tur pa 0-5, pa 0-6 zaudējām, mēs vēl nespēlējām, viņi tur vienkārši. Tas ir atstāja tādu iespēju, klubā arī izlasēs likt spēlē. Jā, noteikti atstāja, jā. Tur tā kā ķer uz zobu, ja? Jā, tur viņi seko līdzi, jā, viņi vēl pasmējās, ka es nespēlēju, ka tur ka it kā Šveicē, it kā labā līmenī, bet tur aizbrauc izlasē, nespēlē, zaudē visiem. Un, tā kā tādā ziņā bija grūti, bet jā, ar diviem uzbrucējiem mēs sākām spēlēt tikai, manuprāt, pagājušajā gada rudenī sanāk. Varbūt tā varētu sanākt, jā. Nu, no tā brīža, kad ir 8 spēles bez zaudējumiem, ja?
Nav tā vispār. Nē, mums sanāca tieši labi iesākt pagājušo gadu, tā kad, jo man ir principā pašam vienalga, es varu spēlēt ar vienu uzbrucēju vai ar diviem, tas ir kā treneris pats izlēm, jo šobrīd arī sanāk, ka Ladislavs Gudkovskis, viņš spēlē vairāk kā centra uzbrucējs, un es vairāk kā desinieku pozīcijā, kā tas nu, zem uzbrucēji. Sanāk, man vairāk pildīt nedaudz citas funkcijas, nekā es to daru klubā. Un tāpēc arī man nav to golu tik daudz, varbūt, kā es pats arī vēlētos, bet man tas ir tā kā tādā otrajā plānā. Galvenais, ka mēs uzvaram, es vienkārši izpildu to, ko treneri kādu plānu ir sagatavojuši. A kāda pozīcija tavā vietā tad, nu, tagad tu esi tā kā desinieks, kas tad bija desinieks? Tad mēs spēlējām ar Kāda bija tā skēma tad un tagad? Ar ko ir pamainījusies? Nu, tā kā atceries ļoti labi arī. Jā. Nu, agrāk piepriekšējiem treneriem bija tā, ka Janka bija desniekā parasti un Vlads. Un kas tagad ir Janka, kurā viņš... Tagad Janka spēlē vairāk no malas. Viņš ir no malas un mēs ar Guķi. Viņam lielāk, nu, viņš manevrē vairāk, ja? Viņš var manevrēt no abām pusēm. Viņš var, jā, no malas iet centrā vai malā spēlēt, un tad mēs ar Vladu esam, nu, Vladu Guķu kā mēs viņu saucam, mēs esam kā centros brucē vairāk. Bet tieši pagājušajā gadā mēs arī martā tās labās spēles, kur mēs pret Melnkalni, laikam pirmo spēlējām zaudējām 1-2, bet bija ļoti laba spēle. Esam Turcijā, tā te labā spēle, kur 3-3 bija, tur mēs spēlējām ar Jānu tieši divi, tā ka es biju centra uzbrucējs, viņš bija zem manis. Tagad varbūt sanāk nedaudz, ka Vlads Bet jūs mainaties spēles laikā arī? Ar, nu, tās pozīcijas. Ar Janku. Jūs stingri varat to skēmu, vai tomēr jūs arī pamainaties? Ar Jāni mēs centāmies iepriekš, tagad vairs nav tāda taktika, bet ievērot, jo viņš tomēr ir vairāk tāds, nu kā, tas uzbrūkošais pusturs, un es esmu centrā tieši. Bet tagad ar Vladu mēs, nu, mainamies arī, bet lielākoties es nāku zemāk, un viņš spēlē tā kā augstāk tur priekšā uz pēdējās līnijas, kurš ir tas... Cilvēks, kuram vislielākā iespēja gūt vārds, jo viņš tomēr ir nedaudz ātrāks par mani. Man ir varbūt labāk bumbas kontroli, ja mēs tieši tā salīdzam. Un tad mēs cenšamies katru saviem plusiem spēlēt, lai arī tas komandai dotu pienesumu. Mēs redzējām te pēdējā epizodu, kur tu iedeva arī rezultatīvu piespēli, kurā viņš iesit. Ja? Nu, tu tā kā point forward, zin kā, runā basketbola terminoloģijā. Jūs tā visu laiku kopā nespēlējāt. Visu laiku bija tā, kad jūs nu, viens otru mainījāt. Jums ir tāda sapratne? Nu, kā jūs esat? Nu, tā, zin kā, basketbolā ir tā. Nu, es zinu, piemēram, es zinu, kur tas skries, un es zinu, kur viņam dot. Ja? Piemēram, bet kā ir futbolā? Kā tu izjūti viņu? Teiksim, ja tu esi? Nu, es... Vai tu tikai pēc tādiem saviem instinktiem, kur ne, dot? Es agrāk, kad es biju jaunāks, līdz kādiem 16 gadiem, manuprāt, es tieši spēlēju tajā desinieka pozīcijā, kā mēs saucam to futbolā, nu, zem uzbrucēju. Un tieši tajā pozīcijā arī vajag tās piespēles dalīt un veidot spēli. Un tagad es arī parādīju tās savas kvalitātes, kuras man bija saglabājušās no, nu, no jaunības dienām. Tā kā tur pat nav tik ļoti varbūt tā sadarbība, bet vienkārši, ka es zinu, tā kā, kas jādara tajā brīdī. Un kaut kā nostrādāja tas, kas man no jaunības dienām bija saglabājies. Tā kā, jā, tā kā tev jau... tās iemaņas bija, Kazakēvičs Dainis to redzēja un viņš izmantoja, principā. Viņš riskēja un izmantoja. Jā, tagad sanāk tā, ka mēs ar... Jā, divi tā spēlēm ar Vladu un cenšamies kaut kā sadarboties. Labi, tad, kad sāk likt tos divus uzbrucējus, kā tur bija? Dainis kaut ko atsevišķi jūs tā kā nu, brīdināja, nu, kā spēlēt vai iedeva jums improvizāciju pēc būtības? Nē, mēs bijām sagatavojuši. Manuprāt, pirmā reize bija pret Gibraltāru mājās, kur mēs uzvarējām 3-1. Jā, nu, un tas nostrādāja. Un, jā, nostrādāja. Tur bija principā konkrēts plāns uz to spēli. Kā ka jāuzvar mums... daudz. Nu, ka jānogādā bumbas soda laukumā un ka mēs varam divi lieli uzbrucēji varam taranēt aizsargus, neļaut viņiem spēlēt uzsākt uzbrukumus viegli un visi tās divcīņas uzvarēt. Tā kā tur bija konkrēts plāns, tas nostrādāja arī. Un pēc tam mēs pret Norvēģi atgriezamies ar vienu uzbrucēju, es biju maiņā, mēs zaudējām 0-2, tur ļoti vāja spēle aizvadījām, es domāju, tad jā. Tad arī pieņem to lēmumu, ka tas modelis vairāk nestrādā. Viņš ir novecojis, ja? Pēc būtības. Jā, treners redzēja, ka tur neaizgāja galīgi, mēs 0-2 zaudējām mājās, tur bezieru un kapitulācija bija. Un tad nākamajā spēlē pret Melnkalni, mēs pārgājām atpakaļ uz diviem, un es biju sastāvā ar Ladislavu. Un tad aizdiem labu spēli Melnkalna izbraukumā, kur arī pat uzvarēt beigās arī. Bet... Jā, tur bišķi nepaveicās. Jā, nepaveicās. Par pirmajām spēlēm, kad spēlēja, teiksim, man ļoti patīk tas, teiksim, standarta situācijas, jā, bija, kurā tu divas reizes, nu, kur es saku, piečakarēji to offside, jā, aizsargs. Tas bija tas, tā kā trenēts variants, vai tā bija intuīcija? Vienkārši, nu, tu redzi,
Kā tur kustās, vai tas bija tā uz dulo? Pirmais gols bija vairāk trenēts, jo mēs tiešām atstrādājām treniņos. Tos, jūs zināt, ka viņi leks ārā, ja? Nu, pēc tā sitiena? Nē, pirmajā gulā viņi to netaisīja, to offside trap mākslīgo aizmēju. Pirmajā gulā bija vienkārši jā, ka mēs treniņos bijām atstrādājuši, ka savainieks centrē vai ikaunieks tur... Un jau zināmā vietā? Jā, jau tā kā... Jums jau... ir tā, ka tu centrē jau tev jābūt noteiktā punktā? Jā, un katram, viņš tev... katram ir savs punkts, un tad tas centrētājs izvēlās, tā kā, kur viņš nu, centrēs. Tas sanāca, jā, ka iegāja manā zonā, es tur biju uzreiz un guvu vārds. Bet otrais gols to gan mums... To īpaši mēs ne, nu, vispār neatstrādējām. Tur jau viss bija, domāju, kad ir jā, mums pat to nepiemin... aizmugur, bet redz... Jā, mums to nepieminēja vispār pat teorijās vai kaut kā tā, bet es pats atcerējos, ka mēs spēlējām pret Andoru, manuprāt, vai ne divus vai pat četrus gadus atpakaļ. Tieši jā, tā kā, es atcerējos, kaut kādā ka viņi bija. Ja? Viņi bija pret mums to uztaisījuši, un es atcerējos tieši, ka viņi varētu tādu izmantot vēlreiz, un es redzēju, ka viņi paši komunicē savā starpā. Tad tu biši atkāpies un tad skatījies. Jā, es redzēju, ka viņi kaut ko komunicē savā starpā, tur tā kā tāda, nu... Kaut, kā, tur, ka kaut kas varētu būt. Tad es redzēju, ka viņi izskrien ārā, mūsu arī visi ieskrien iekšā, un sanāca, ka tieši es biju vienīgais. Tu viss gudrākais, trāpējies. Jā, tāpēc, ka futbols spēlē ar galvu, nevis ar kājām. Jā, nu, kas, tā, kājas nē, ir tikai nu, darba rīka. Nē, redz, šitāds detaļs ir ļoti svarīgs. Līdzotiem zināt, nu, viss tur skatās, nu, o, tur paveicās. Izrādās, tas ir diezgan tāds, nu... Tas nebija ne tā, ka paveicās. Es tieši no rīta, ka mums bija pasteigu, atceries tieši par to momentu, un tā kā domāju, ka viņi varētu izmantot. Jā, mēs sākumā visi trīs gols iesitām standart situācijām. Jā? Tas jā. Tā, jūs vispār trenējat daudz uzmanības vērtat standart situācijām. Nu, tieši ar tevi saistīt, ar tavu augumu, ar... Mēs pirms katras spēles jā, pārunājam atsevišķi standart situācijas gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Un tieši pirms pirmās spēles mums arī bija speciāls treniņš, tur kaut kādu stundu vai nezinu, 40 minūtes. Tieši tikai standart situācijas atstrādājām tā kā uz visu to nometni. Lai mēs zinātu, ko mēs darām katrā situācijā, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā, kā katrs nostājās pozīcijās un jā. Un pēc tam jau, ka nometni iet, tad tikai pārsvarā uz teorētiskā tā te maketa, jo tur jau nevar vairāk izbraukumā darīt, tad jau pretnieks skatās treniņus un tu nevar neko atklāt viņiem. Tas nozīmē, ka jums bija ļoti laba spēles disciplīna pēc būtības. Jūs ļoti labi... Tā varētu teikt, jā. Tā varētu teikt, ka mēs ievērām disciplīnu gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Jo, manuprāt, aizsardzībā mēs neielēdām no standarta vispār. Nē, manuprāt, es saku ļoti daudz. Jā. Un aizsardzībā tev arī sava pozīcija, kur tu stāv, tu stāv tā kā... Nu, tenīs, tu tā kā priekšā stāv vai aizmu, kā tev ir loma? Pārasti man liek tajā pašā svarīgākajā punktā, kas ir uz pirmā staba, ja centrē, nu, tā kā pret to pusi, no kuras centrē. Nu, tāpēc, ka tu garš, lai tās bumbas neaiziet tur prom. Tieši tā, jā. Lai, tas ir speciāli tāds, jā? Jā, lai nav tik viegli pārcentrēt pāri, un tam manī klubā vienmēr tur liek, man sanāk arī ļoti daudz izsis tieši no turienes, jo tā ir arī tā bīstamā zona, ja tur kāds ieskrien un uztaisa nelielu pieskārienu bumbē ar galvu, tad vārtsargam ir nu, liels problēmas. Un arī pārcentrēt man pāri arī tas nav tik vienkārši, tad jau tur tā piespēle vairs nav tik asa, un tad vārtsargs var iziet vai kaut kā tā. Bet izlasē atkal tur spēlēja ielika Vladu Gutkovski un man ielika vairāk centrā, jo tur pēc tās teo, nu, pēc video mēs redzējām, ka viņi vairāk centrē uz centrālo zonu, nevis uz to. Tā kā tur arī viss ir tā līdz sīkumam izpētīts, kur stāv, kur centrā esi, nē, nu, es tāpēc ļoti interesanti, tā jā, jā, nu, ka jā. Tas nav tik vienkārši nostājas bars kaut kur, jā, te katram ir savu vietu, jā. Tik traki nav. Nē, nu, tāpēc ļoti interesanti. Nu, es nevaru tev paprasīt arī, tu pendels daudz sits esi savā dzīvē. Es jauniešu vecumos daudz situ, bet tagad, kad es... Neviens to neļaus ist vairāk. Jā, pēc tam, kad es pārgāju Sion, es jau biju tā... Pašā sākumā, kad es pārgāju, es jau biju nozīmēts, ka, manuprāt, otrais sitējs. Bet tad tur pamainījās treneris, un es biju arī pats, nu, viens no jaunākajiem spēlētājiem, kurš tā kā bija vispār uz laukuma tur, un tādā ziņā, un tad mums bija labs sitējs, centra pusars, kurš, principā, visi pendels realizē, un tur, tad, jā, tur viņš bija tas štata sitējs, un es kā jauniņais vēl arī īpaši tur, nu, Neko īpaši, ka tu kā otrais tik ielikts, tas arī daudz. Jā, tieši tā, ka jaunā klubā atnāca un tā kā jā, tad tur viņš bija visu laiku sitējis Sionā un izlasē arī mums tur, izlasē mums vispār nebija tik daudz to pendeļu, tā kā tur nebija tāda vispār runa par sišanu īsti. Tā kā tagad, tu pēdējo reizi pendeļu bija sits? Tagad, tu atceries? Tas bija kaut kad, jā, jaunieši izlasēs, manuprāt, noteikti, kaut tās U19. Nē, es nevaru paprasīt, kāpēc tev neļauj to hetriku iesist, jā? Es jau biju gatavs jau tūliņu rakstīt Twitterī, ka tūliņu būs pirmais hetriks, nu, skatos, ka pienāca Jānis un Sita. Tur bija viņam tas personīgs ar to vārtsarga, jā, tās attiecības? Es ne, nu es ne, tas,
Nu, nē, manuprāt, tas tā diezgan muļķīgi, tur kaut kas personīgs, tur attiecības ar Andors vārds. Nu jā, nu vienkārši visi skatītāji gaidīja kaut ko. Zin kā, hat-tricks ir hat-tricks. Nu, okay, labi. Es arī domāju tieši tāpat, jo ja Janka būtu arī man iedevis, tas zin kā tā aizietu... Nu, jums ir tā, pirmais un otrais, un pirmais dar ko grib. Mums nu tā kā bija... Messi, Neymars un Suarez. Ja Messi negrib dot Neymaram un Neymars pēc tam, ja negrib atdot Suarezam. Tā ir, nu, varbūt kaut kas tām līdzīgs, jā, tā kā, bet es domāju, ka būtu arī labāk, ja Jānis būtu iedevis. Ne jau tas, ka es tur biju, tur arī būtu jebkurš cits, tas tā kā aiziet jā, tādā, ka it kā mums Jūs pēc tam izrunājat to situāciju? Forši, jā, mēs izrunājam. Viss ir okay, jā? Nu, jā, jā, izrunājām tur. Bet tāds, kā Krievs saka, sadaks ir bišķiņ. Nu, ka... Jā, protams, būtu bijis foršāk, ja Janka pats iedot, tad arī tas kaut kur aiziet. Bet ja tu vēl nebūtu iesicis, tad vispār būtu. Nu, arī nevienmēr. Bet tas mums būtu tā kā Jankam plus, ka viņš parādīja tādu, kā jā, nesaukumu, nu, viņam, ka iedot. Viņam tas būtu ļoti. Nu... Aiziet arī tā Latvijas mēdījus, varbūt, vai dabis, tā viss ir dabis, cilvēki. Ka, nu, ka mums tāds labs kolektīvs, ka viņš iedeva uzsist. Un, jā, par to gāja baigās runas, nu, ka kaut kas jums ka kaut kas ir personīgs. Tādā ziņā būtu bijis forš, protams, arī. Tātad, pa pendela sišanām, es gribu to psiholoģiju bišķi zināt. Es vienmēr skatos, kad uzbrucējs iet sist, tad es zinu, ka savā laikā es aizmirstu to treneri, kurš jau bija vārtsargam iedod pa katru spēlētāju pēdējos 5 reizes sit, kurā stūrī sits. Jā. Piemēram, tu, kad ej sist, tu zini, kur tu sitīs? Vai tu tomēr uz izjūtu? Kāda ir tas? Tas ir, kā kurš dara? Cits spēlētājs skatās, piemēram, uz vārtsargu, un tā pēdējā brīdī, tā kā... Jā, nu tas ir riskants solis. Tas ir riskants, jā, jo, ja viņš, piemēram, neizkustās, tad tu nezinīsti, kurš īsti. Kur viņš aizies, vienu pusi tu var ieripināt otrā vienkārši. Bet, manuprāt, jā, ka vieglāk ir, ja tu izvēlies, kur tu sit, un tu vienkārši... Un stipras sist. Jā, stipras sist. Tu parasti paaugšs sit vai papakšs? Es paapakšs sit parasti. Paukš arī ir riskants. Arī viņš arī aiziet bumbi, jau redzēm, Ramos, pendeli stāvs, kas aizgājuši, tad tur meme visādi, visi ieris par to, kā... Tas gan jā. Jā. A tev ir tā dažreiz, kad es esmu redzējis, ka sit pendeli un paslīd pirms pendels. Arī ir bijis tā, jā. Ir bijis tādas situācijas, jā? Ir bijis kaut vai... Es redzos, Bēhemam bija. Jā, Bēhemam bija. Tērijam bija arī Champions League finālā. Jā, tādas situācijas. Ir bijis arī, jā. Bet kā pašam tā? Bet tu tā, ka tu esi istu, tā esi pārliecināts jau, kur tu sitīs? Kurā stūrī? Tā kā mēs runājam, ka es sen esmu sits. Nē, bet vispār, nu, ja tev tagad iedod pendeli, tu uz ko skaties? Es zinātu, kur sitīs. Tev ir kaut kur, teiksim, pirmais variants, numur viens, numur divi, kur tu sitīs. Es taču zinu, kur es sitīšu. Tas ir labi. Tev jātiek piespies tagad uzsist. Bet, nē, es zinu, jā, kur sitīšu. Tad arī Kambūrā pagājušajā gadā arī nebija sitējis, tieši tāpēc, ka es biju, nu, kā jaunies, nu, komandā atnācis. Tagad jau tu esi ieņēmis. Tagad jau, jā, ir jau vieta un... Visticamāk, ka arī es būšu tagad Kambūrā sitējis, un man ir arī, nu, es zinu tā kā, kur sitīšu. No, es godīgi sakot, gaidu to situāciju, ka es varēšu laivā redzēt, ka tu pendeli sitīsi, nu, un te es tev pateikšu. Es domāju, tagad visi gaidu to. Un galvenais, ka vārtsargs nezinu, kur tu sitīsi. Arī, jā. Zin kā, kas tas pa džeku, viņš sitīs, nezinu, kā tu sit. Nu, ko iesim tālāk, šīs četras uzvaras, man baigi, godīgi sakot, pārsteigt spēle Moldova, kur tik viegli viss iznāca. Nu, tik, Moldova jau nekāda vājā komanda nav vispār pēc būtības. Nu, salīdzinoši, nu tomēr ir, jūs grupā. Jums tad arī spēle... ar ko mēs salīdzinām? Ja mēs salīdzinām ar mūsu grupu, tad jā, tad viņi ir... No mūsu grupu, es saku tādā ziņā, jā, ka jums tā spēle izbraukumā parasti nu, nesanāk tā. Zin kā, izbraukumā ir izbraukumā tur un... Nu? Tas diezgan dominējāt vispār. Jā, jā. Mums, jo mēs bijām labi noskaņojušies. Mums tieši Pavels Štenbors, komandas pieredzējušais spēlētājs, tieši pirms spēles pateica, ka davai čaļi būs grūta spēle, ka jābūt gataviem uz jebko. Un tad arī mums bija tas noskaņojums tāds, ka mēs bijām gatavi uz jebko, un tas nāca ātrā pendela, kur mēs ielēdām, tur arī tāds, nu, neveiksmīgi epizodi, tur neveiksmīgs sots vienkārši 0-1. Tas bija baigi, jā, vienkārši jā, pa kā iebliez un viss. Jā, tieši tā, tur pat tāda neveidzīgs kaut kāds moments un 0-1, bet mēs bijām gatavi tam tieši, tad viņu vārtsargs uztaisīja. Nu, va, tas ir pārliecinājums, zin kā parasti 0-1, nu visi iesēžās, nu tagad tā, ko darīsim tā un... Bet mēs, jā, mēs bijām pārliecinājums, sajūtām spēlē. Tik brīvi aizgājot, es tad es nezinu. Tur arī tie goli mums labi... Un momenti bija daudz, jā, viss, jā. Pirmā gola reiz vārtsargs atveda viņiem, ka Vlācijas skrēja viens par tie vienu pazaudēja pēc tam vārts. Otro golu arī labi, Jančiks labi to te atkal no soda, viņš labi iecentrēs, viņam tieši vēl pirms tam uzprasīja, kur viņš centrēs. Nu, centrēs. To supergols. Supergols arī bija labs. Nu, tas bija man liekas, labi. Vispār, es domāju, viņi pat ir interesi skatos par to, jā, ir, jā, jā. Ielikuši visu kā galu, nu, kā galu no momentu, ja? Jā, jā. Jā, un tā lepas jūtās pēc tā gola, vai kā?
Nu, zini kā, nu tādi iesist, tad visi Eiropa uzreiz, kā teikt, ir... Nē, Malic, Janka, foršs gols. Nē, bet tas redz Latvijas futbola izpildījumā tādu vairāk gols. Nu, ko jūs esat, jums vēl, kā saka, ir, lai tiktu uz Eiropas čempionātu, es šodien izlasīju, ka vajadzīgi abas spēles uzvarēt, ka tā to neizšķirt būs pa maz, jo tur tālāk ir kaut kādas teoretiskas iespējas, jā. Ka jūs varat atlasīties, nu, tur Igauņi pretē, tur arī bez, nu, nav zaudējuši tur, punkts. Jā, tur ir sistēma, ka vajag dabūt vairāk punkts nekā Igauņiem, bet neskatot pret pēdējo komandu, jo viņiem ir trīs komandas grupā, mums ir četras. Jā, tad pēdējo griež nost. Jā, šobrīd tā laikam ir Liechtenstein, kas ir pēdējie, un tad to nogriež nost, un tas skatās pret Andoru un Moldovu. Un, piemēram, ja ir vienāds punktu skaits, ja abas mēs uzvaram, tad skatās gan, attiecību, tad ja? Gols jāskatās. Jā, attiecību, bet, nu, tas ir tā tālā nākotnē. Nē, iesist uz gols? Vai attiecību? Jā, gola attiecību. Jā, skaidrs, jā. Tātad kaut kādas teoretiskas iespējas. Un tad, ja mēs dabūnam to pirmo vietu, Nu, tad tur aiziet play-off, jā, tur pusfināls un nu, fināls. Nu, tāda ilga nav bijuši. Tāda ilga, Turcija bija 2003. Gadā, jā, tā kā mēs gaidām kaut kas. Es domāju, kaut kam labam ir jābūt. Es vēl vienu tādu interesantu jautājumu gribēju paprasīt par nākotni. Jā, Ģirds Mihalsons, Klaphausā mēs pirmdien runājam, viņš teica tā, nu, viņš saka tā, ka šai izlasēji, vat šai, izlasēji, nu, tā kā, Nu, nav tādu nākotni, kāda varētu būt 2025. gadā, nu, kad Jā. Tur jaunie pieejas un tā. Un viņš saka, nu, ka vajag tur laist vairāk riskēt, likt tur jaunākas iekšā, nu, lai iespēlēt Jā. Viņus. Kāda tava domas par šito? Vai tomēr tas rezultāts ir svarīgāks? Vai tā iespēlēšana uz kaut kādu perspektīvu? Iepazīstu leģendāro sporta totalizātoru un online kazino William Hill LV. Es domāju, ka nacionālā izlase rezultāts ir pats svarīgākais. Pats svarīgākais. Ja mēs redzējām jau, ka divi iepriekšējie treneri iespēlēja kaut kādas arī jaunas spēlētājas, bet ka tur nebija jā, ne rezultāti, ne tie spēlētāji iespēlējās. Un tā kā, ja tu paskatīsies, tur ļoti daudz jaunu sevi bija izlasē, ļoti daudz dažādu spēlētāju debitēja, bet, kā mēs redzam, tas ne pie kā labi nenoveda, ka mēs esam šobrīd pašā futbola pagrabā, tā varētu teikt, D-līgā. Un es domāju, tagad mums ir diezgan laba komanda. Nu, labāk ir neriskēt vispār un spēlēt, kā iet spēle. Tagad mums ir tiešām labs sastāvs. Es nedomāju, ka tur vajag kaut ko baigi riskēt. Ne, iedrun pa vārdsargu varbūt. Ne, protams, ir kaut kādas pozīcijas, kuras varētu... Tas pats Krols loģiski... šobrīd ir tur dedzina šitie Latvijas līgā, Jā. Un viņam iedod 10 minūtes. Tu zini, kā tas iznākt uz 10 minūtēm. Viņš arī var sadegt, godīgi sakot. Es zinu, kā tas ir iznākt. Jā, es arī biju tādā pašā situācijā, tikai arī bija tā, ka mēs tobrīd zaudējām visu laiku. Tad mēs uzvaram. Un tagad ir nu, grūtāk vienkārši arī. Ja mēs visi spēles uzvaram, tad arī nu, tā kā kāpēc, lai mainītu sastāvu. Protams, ir kaut kādas atsevišķas pozīcijas, kur būtu kaut saki, ka vecums spēlētājiem 2025. vai 2026. Gadā viņi jau būs, nu, kā jau... Pieredzējušāk un, jau, un tāda perspektīvā komanda. Jā, es neesmu speciālis, es tikai atrašanēju to. Nē, noteikti ir spēlētāji, kurus varētu piesaistīt arī. Tā paši arī, kā tu minēji vārdsargu arī, ka... Šobrīd mēs redzam, ka virslīgā ļoti labi Nils Tolspuriņš stāv vienkārši. Viņš ir sanāk izkonkurējis Ozols. Nu, Ozols bija pirmais vārdsargs izlasē, viņš teica, Rīgas ir viņu izkonkurējis. Tā kā jā, mums ir arī vārdsarga līnijā ļoti labi jaunie spēlētāji, kur varētu iesaistīties izlasē jau nākotnē. Kā tu pats redzi vispār? Es jau tos jaunos čaļus tik labi nepazīstu, es arī basketbolu mazāk pazīstu viņus. Kā tu redzi, cik tur ir tāda talanta, kas varētu spēlēt tādā tavā līmenī kaut kur? Ir tāda, kas varētu izskriet tagad 2, 3, 4, 5 gadu laikā? Kā tu redzi no savas? Eiro divīzijā tieši. Nu jā, ne, nu apmēram nu, top 6 čempionāts. Nu tomēr ir tāda čaļa, ka tu redzi, Gutkovskis tur līderis, tu esi tur uzreiz, ap to izlasi kaut kādu līderi, uzreiz kaut kādu interesu skatītājiem. Saprot, vai ir kāda čaļa, kas vēl var izskriet šitā? Es ļoti ceru, jā, es ļoti ceru, ka mums būs vairāk spēlētāji, kur tieši brauks uz labiem ārzemju čempionātiem, tieši kur ir... Tā kā, piemēram, Šveica, kura tur ir 15. Vietā Eiropā, vai jau tagad varbūt augstāk. Latvija šobrīd 35. Laikam tajā, nu, rankingā pēc čempionātiem. Un es ceru, ka viņi tiešām skatīsies uz tiem augstākiem čempionātiem, nevis kaut kur tā, kur tā būs tā droša vieta. Un tie pašā Nīderlandē, kas ir 6. Spēcīgākā līga Eiropā, vienu tā kā zemtām top 5. Tā kā tur ir, jā, tur ir ļoti augsts līmenis. Tas ir ikdienā, kad tu trenējies tādos apstākļos, tu uzreiz atbrauc uz izlasi un tas talants kaut kur vairāk tiek, bet no otras puses viss saka, labi, tu aizbrauc, tu sēdi tur. Jā.
tas ir koks ar diviem galiem. Labāk tu spēlē virslīgā un tu esi karals, nekā tu aizbrauc. Un kā ir labāk? Nē. Kā tu modeli piedāvās? Es jaunajiem? Vienmēr esmu tās, kurš es metā... Izaicinājums jā, meklē, jā? Es metā kļuvu par visas metas akadēmijas un kluba labāko spēlētāju. Tad es uzreiz gāju uz RFS pēc jauniem izaicinājumiem. Tur RFS-ā es arī iesitu uzreiz, cik tur 7 gols mums bija. 9 punktu pārsvars pār tuvāko konkurentu, tobrīd vasarā, kad jau uz čempionu titulu gājām, tas arī uzreiz bija iespēja braukt, braucu prom Sion. Sion arī 3 gadus cīnījos tur pa vietu sastāvā, kā tu teici, kaut kad līka nelika spēlēt, bet es noteikti nepadavos, nebraucu atpakaļ tur uz zemākām līgām. Man bija tur piedāvājumi uz Pūlī braukt atpakaļ tur uz Latviju, nu, uz zemāku līgu čempionātiem, bet es izvēlējos, ka cīnīšos, ka turpināšu strādāt un ticēšu sev, un tad izdevās arī pāriet uz Nīderlandi, kas ir vēl tā kā jauns izaicinājums, labāks līmenis, labāka līga, un es esmu tāds, ja tu jau esi sasniedzis kaut ko tajā līmenī vai izaudzis no viņa, tad jāiet augšu, es domāju, ir tīpaši, kamēr, ja tu esi jauns vēl. Nē, nu tas ir ļoti patīkami dzirdēt no tevs un jaunie spēlētāji, kas droši vien to interviju skatīsies, es domāju, ka viņi aiz auss to pieliks. Iesim par tavu klubu Kamburu, es esmu daudz spēles redzējis. Tev pašam tāda, kā var pateikt, nu, tu tā, kad tu brauc uz turien, tu gaidīji, ka būs tik veiksmīga sezona? Es cerēju noteikti. Nē, nu cerēju, bet viss. Bet nu tā, iekšē, zin kā, nu nav tas, tu brauc, kur tu zini, kas tas ir? Tā. Nē, tur īstenībā diezgan ātri man viss tas aizgāja, jo tiešām man tur Sionā paliktas, nu ne Sionā, bet vispār Eiropā palika pēdējās dienas transfera periodā. Mm-hmm. Man tēvs, kurš bija mans aģents, sazinājās ar vienu nīderlandiešu aģentu Humphrey. Nīman, un mēs ar viņu bijām tikšies iepriekš arī Rīgā vienreiz, viņš bija atbraucis man skatīties. Tā kā viņš zināja manas kvalitātes, un viņš redzēja to, ka es varu spēlēt tiešām augsta līmeņa čempionātā, un ka es varu tur vēl vairāk tā kā eksplodēt vai parādīt sevi vēl labāk. Un tad jā, izdevās ātri visu to noorganizēt, un jā, ka es ierados, starp citu, es izlasēju dabūju smadzeņu satracinājumu, un es ierados uz turieni, tur arī visi uzreiz, nu kā tas bija tāds liels... Kā tu smadzeņu galvu sasaties? Nē, pret man bumba trāpīja, tā kā tur tādā, nu neveiksmīgā vietā. Tā kā man uguras puses, jā, tev trāpīja. Jā. Tā ir iebīga, un tas vēl nospēlēju, jā, visas trīs spēles vēl nospēlēju ar to smadzeņu satracinājumu, izlasēju arī, un jā, tas nav lieta, ar ko es lepojos, bet tā sanāca, un... Un tad ierados tur, tad arī nevarēja nu, īsti spēlēt, vajadzēja atiet, un tur visi fani atkal, nu, skatītāji un atbalstītāji bija tādi, ka tur, ka liels spēlētājs ieradies, ka viņi vēl nopirka man, tā kā, kas nebija tā, nu, raksturīgi Kamburas klubam, jo tomēr nav tik liels budžets, un tur bija tādas liels gaidas uz mani. Tā kā man arī bija svarīgi. Tu tiešām kā, to jūti, ka tu, teiksim, atbrauc uz Nīderlandu, Džeks no Latvijas un baigā zvaigs, un tas tomēr tā jocīgi, mums tā nav futbola zem tāda. Nu, tā ir, jā, jo, piemēram, ka es atbraucu Sion, tad es tur biju tā kā viens no spēlētājiem, jo tur tomēr bija 35 spēlētāji, visi uz riņķi mums tur mainījās, un šeit Kambūrā es ierados un uzreiz tādām, tā kā, orieku viņš ir ieradies tur, vai cik 10 gols, 20, visi, nu visiem, ar kuriem mēs visi runājam. Visi prasīja, jā? Jā, visi prasīja, cik tu iestīsti. Cik tad tu iemet? Cik tu iesiti? Iesita. 7 beigās sanāca. 7, jā, nu 7. Sanāca izlaist tās tieši vēl pirmās, cik man tur kādas 6 spēles, laikam, izlaidu, tu traumas dēļ vēl 7, tu kopā no 34, 20 spēles nospēlēji. 7 gols. Praktiski tad būtu... Jā. Man galvenais bija tas, ka komandai mums ļoti labi gāja. Mēs uzstādījām klubu rekordu, 9. Vietā bijām... Jūs jau tur vienu... cīnījāties vēl par astotnieku cīnīties. Jā, žēl, ka nu, arī nedaudz veiksmīgāk kaut kur tos punktiņus piekrāt beigās, bet tur jā, tur nu, tā to man... To Herenvernu jūs tur nočikarēties, jā, jo tas bija tas trakākais. Mana trauma arī izjauca daudz ko visu tieši to komandas to balansu. A kas tev bija pa trauma? Man bija ikram plīsums. Kā var ikram saplēst? Ot, es nezinu arī. Man tā kā tiešām, jā, tur sanāca spēles laikā vienkārši... Kaut kādu pastiepa, nevēl kustību? Nē, es vienkārši piezemējos it kā un sajūtu, ka tā kā kaut kas it kā stīvo kāds iesistu, bet jā, ties vēl nospēlēja visu spēli 70 minūtes, un tajā nākamā dienā fizio prasīja, kāds es par iespējams nevarēja paiet, viņi teica, ka tas... Un cik tev bija, man liekas, kad mēneši? Divi mēneši, jā, plīsums. Tur sanāca bišķi mazāk, bet es neaizbraucu uz izlases nometni, lai pilnībā atjaunotos, kur mēs tieši ar Daini Kazakeviču arī izrunājām to visu to tēmatu, lai es būtu gatavs. Jo tas bija neoficiālās spēles, un tur rīta varēja reku parotēt, sastāv arī Krolls, dabūja iespēju uzspēlēt. Vienmēr kāds gaidu, ka kāds notraumējās, lai viņu vietā. Katrā situācijā ir kaut kāds labums, katrā sliktē ir kaut kāds labums arī. Un tas nāca tieši veiksmīgi, es izgāju to labu rehabilitāciju, labi noslēdz gadu Kamburā un tad arī izlasē viss.
Cik tu daudz ar fizisko sagatavotību trenējies vispār? Tev ir savs treneris vai tev ir sistēma, viņi seko tavam muskuļu lietām un saitēm? Es to ļoti nopietni to visam tam pieeju, jo tieši, kad es... Nu, zin kā basketbola arī, tu zini, ka izstiepjas spēlētāji, un tad ļoti bieži traumas. Nu, tā kā tāpēc, ka nu, viņi nav sagatavoties. Katrs centimetrs ir jāapstrādā. Tieši tā, jā. O, tu man arī bija tāda situācija, ka es ātri izstiepos, un tad man sākās visādas traumas, kaut kādas problēmas. Un tad es iepazinos ar Eriku Visocki, ar savu tā kā, fizio fitness coachu tādu. Jā, un tad kopš kādiem, nezinu, 14-15 gadu vecam es ar viņu arī strādāju un komunicēju vēl līdz šim brīdim arī. Tā kā jā, vienmēr starp sezonās, vasarā un ziemā, kad ir tās, nu, pauzes, vienmēr es ar viņu strādāju, arī ikdienā teikt, ka man bija trauma, arī viņš man palīdzēja ar kaut kādiem uzdevumiem, kaut kādām lietām, ko man kā darīt, lai ātrāk atgrieztos. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi pievērstam uzmanību, jo mūsu ķermenis ir, par ko mēs pelnam naudu, tā teikt. Tā kā tas ir svarīgi, svarīgi rūpēties par to. Nu, redz, tādi tipi spēlētāji kā tu, Eiropas futbolā ir maz, nu, Ibrahimovičs, Zlatans, garais. Krauģis bija tāds, uz ko skatījās. Ja? Nu nav. Kā tev uztver tur, teiksim, tajā Holandē, tavu augumu pēc? Parasti ir šie aizsargs, nu, tā kā centra aizsargs tu varētu būt ļoti labs. Nu, jā. Principā. Jebkurā pozīcijā esi jā, labs. Nu jā, bet, nu, zin, kā tas garais skrien pa priekš, jā. Kaut kā jocīgi. Tev nav tā, ka... Vot tas ir tā kā tu minēji, ka ja tiešām, ka tā nav tāda ļoti izteikta parādība, ka ir tāds, nu, garš spēlētājs uzbrucēs tieši. Parasti ir vai nu vārtsargi vai centra aizsargi. Un starp citu arī Sionā, ka es atnācu, tad čaļi tieši pirmais, ko viņi teica, viņi meklē cimdes, vai man ir cimdi. Jo viņi domāja, ka nu, es esmu vārtsargs, tā kā pēc tās uzbūvus. Bet cimdi nebija, viņi domāja, varbūt centra aizsargi. Pēc tam es izgāju uzbrukumā. Un tas ir labs joks. Pēc tam uzreiz trešajā spēlē iesitu divus gols pret septiņkārtojo čempionu, un tam viņi saprata, jā. Kad, ne, ka tu tomēr neesi vārtsargs, jā. Ka visi normāli, jā. Un, bet tiešām, jā, jā. Jo tas arī tā specifiski, ja, piemēram, kāds klubs tiešām grib tāda tipa uzbrucēja, kā es, tad nav tik ļoti daudz arī. Un, es zinu, viens treneris bija, kurš es aizmirsu, Hiddings vai kāds, viens no Holandas treneriem, kurš vienmēr laida pēdējās 10 minūtes, zaudēja laida tāds gars spēlētājs, kur uzdevums bija visu laiku centrējumu, un tad viņš tur atspēlē, un momenti ir vairāk. Ja? Jā. Tā kā, nu, tev jau meklē tā treneri, kurš... Tas kaut kas līdzīgs, kā RFS tagad ar Stugli. Ar Stugli izmanto varbūt arī. Bet, cik tas daudz dod? Tas tā baigā cīņa tev. Bet visu laiku tev jāatrod tā bumba, tev jānomet. Nu, tas gan, jā. Tur ļoti daudz arī tādu... Tieši man, piemēram, dēļ savu augumu jāpadar daudz tāds netīrais darbs, kurš varbūt neiet pēc tam statistikā. Alkonīši? Nu, nu, arī alkonīši, jā. Bet tagad nevar ar šito te... Nu, tagad ir viss cauri, jā, tagad uzliks un viss. Un... Jo, piemēram, arī izlasē mēs iesitām, cenāk, 10 golus, un es tā kā piedalījos 8 golos no tiem tieši. Nu, ko neredz nemaz. Jā, ko tā kā tu pat nepamani, kas nav tā kā, ka es iesitu, protams, nu, tu vai tu iedod vai kaut ko, jā, pabaks, jā, tā kā, ka tu nomet, vai tu uzver kā divciņu tieši tādu neredzamo darbu, kas pēc tam gada beigās neparādās statistikas ailītēs, ka tur tais kaut kādas Excel tabulas vai kaut kādu tādu, tur, tad tas neuzrādās. Bet es tā kā zinu, ka tas ir, nu, ka tas ir ļoti svarīgi komandai, un es to, man tas ir tā kā, jā, man, es no tā gūstu prieku arī, ja es to izdaru, un komandu uzvaru. Jā, bet hokejā ir divi asisteri, jā. Jā, viens, kur neman, jā, futbolā jā. Nav, tas nav godīgi? Nē, futbolā nav. Nu, es nezinu, jā, varbūt kaut kā ir tiešām. Kādreiz asisti vispār nebija futbolā? Jā. Kādā, tagad jā, ir viss, tagad jau tu asisti arī liek klāt. Tagad vispār ļoti daudz tā kā skatās tieši uz tiem statiem, paskatās kaut kādas tur instats vai kaut kādas tur XG vai kaut kādas, nu, tādas, kaut kādas, no, ne nonsens vai kaut kādas, nu, tādas, riek. Smuka bilde. Tieši tā. Smuks čels, jā. Smuks jauns smiesīgs džeks. Jā, pat ir ar uzvārdziņu. Tā kā es saku, ka, tādas, ka tagad ļoti tas futbols tieši uz piespēles, gols, cik tu izdari, ka pat mazāk tā kā skatās tieši, kā tu spēlē. Tur, piemēram, atnāk kaut kāds cīņas, tad tur kādi paskatās, tev tur divi cīņas vai piespēles tā un tā, bet nemaz neskatās tieši to spēli. Vajadzīgs, ja? Jā, vajag skatīties spēli un tā kā tiešām ir kāds, nu, tā kā saprast to spēli, kas notiek uz laukumu, jo tas nav tik arī vienkārši. Tev tas kambūrs saprot jau tev, teiksim, tā komanda, treneris, nu, kā tev izmantot? Viņi ir sapratuši par šito laiku? Es domāju, ka jā. Tagad arī es vairākas reizes runāju ar treneri tieši par nākamo sezonu, par plāniem, par spēlētājiem. Jau interesanti, kā... tu man pastāstīsi mums. Jā. To nevar stāstīt, tu, tas jā, ir noslēpums. Kaut ko var, kaut ko nevar. Nu, tu jau zini, nu, tad ko var tas stāst? Jā, ka tiešām, ka es atbraucu viņiem, tā komanda, nu, Nīderlandē nav
Tieši manā klubā nav tādas daudz tie krosi tieši no malām, nu centriem, sodlokumā, kas man būtu ļoti labi, ja to varētu biežāk saņemt. Tad vajag labas malas, kas centrē. Jā, tad varētu vairāk gūt vārds arī. Mums sanāk, ka, piemēram, kreisajā pusē spēlē spēlētājs, kurš ir ar labo kāju, un tad viņam nesanāk, nu, no kreisās. Jā, viņam nesanāk tos bumbas tā kā padod, un tad viņš iet centrā, kaut ko pats driblē, un jā, centās vairāk sīst. Tā kā. Tur bija nedaudz mums arī jāparunā ar viņu un jāpieslīpē treneriem. Tas ir interesanti. Tā kā jā, tad it kā sīkums. Tad viņš ir gatavs mainīt taktiku. Tagad jā, mums nedaudz es nezinu, tagad vēl kāda spēlētāja ieradīsies, jo mums kādiem beidzās līgumi, kādas varbūt pārdos, kādas nopirks, nu tu zini, kā vasarā transfer periodā. Un tā kā viņš izstāstīja to savu ideju un jā, es ceru, ka izdosies viss tā kā ir plānos. Pa tām divciņām, tu esot labākais, kas ir uzreiz divciņš savā komandā, ja? Nu, tur diezgan augsts līgā, procents. Man liekas, bija. Līgā, vai līgā, bet līgā, vispār, man liekas, ka labākais tu komandā bija. Ja? Komandā, es domāju, ka jā, varētu būt. Nu, tā bija kaut kur, vismaz parādījās tā. Gaisa divciņas tiešā. Jā. Un otrs tev pat ir atzinuši par labāko spēlētāju sezonas. Ja? Jā, man atzina viņu mēdīs jā, par labāko sezonas spēlētāju kambūrs. Nu, kaut ko iedeva, kaut kādu balviņu? Nē. Neko nedeva? Balviņas tas nav tāds. Interviju? Intervijas, jā, man bija ar viņiem kaut kad, bet... Kas tas ir? Ļoti... Tas tā prestiža ir? Nu, es nezinu, kad pēdējo reizi kāds Latvijas futbolists ir atzīsts par... Nē, jā, bet es tāpēc saku, priekš tā kambura vispār, nu, priekš skatītājiem tas ir svarīgi, kad tu skatītāji... esi atzīsts par komā. Varbūt tie spēlētāji greizsirdīgi tagad atnodas nu, kaut kāds garais. Nē, spēlētāji arī, viņiem tieši patīk tas mans stils, kā es spēlēju, tā kā kāds es esmu, ka es kaut ko pasaku, varbūt zin, kā tādi interesanti. Ceļš, ka tur pie tā stūra, tu pagrūsties, tur pat vienu minūtu tur bumbu. Tādi momenti, jā. Un fani arī, starp citu, savā balsojumā viņi atzina mani par otru labāko. Nu, tur pirmais bija viennozīmīgi spēlētājs, kuram tagad, nu, vārtsargam, kuram ar sirdi bija problēmas, viņam bija, nu, jābeidz karjeru tā kā vispār. Tā kā tur, jā, protams, ka viņi atzīst pa pirmo, un tu mani ielika otro. No, tas jau baigi. Tā kā arī tas nav tā, ka tikai tur mēdī, bet arī fani. Tā kā patīkam tādā ziņā, ka viņi novērtē visu to, ko es daru, ne tikai tur tos gols, vai, nu, tas tā ir mazāk. Man galvenais, lai komanda uzvar. Protams, kā uzbrucējiem gribas gūt vārds, bet jā, es visās komandās, kuras esmu bijis, tur es arī tieši atdodos pa 100%. Sion arī tas pats bija, ka nebija tik laba statistika, bet tur tās spēles tiešām tie eksperti, visi, kas taisīja studijas un tā, ka es sāku saprast franču valodu, tad es arī sapratu, ko viņi tur runā, un es sapratu, ka viņi arī nu, novērtē to manu ieguldījumu pat bez tiem goliem. Tāpat arī tēt izlasē un kambūrā. Es ievēroju, ka tu spēles laikā nu, ļoti labi māki, nu, teiksim, atbloķēt to spēlētājs uz garšas un tā. Nu, es tev no savas pieredzes pateikšu, nu, piemēram, tu esi pludmales futbolu spēlē? Nē, tagad nē, es nekad spēlēs, jā. Nu, es jau ļoti daudz gadus tikai spēlēju pludmales futbolu, un mēs spēlējam pēc hokeja noteikumiem, jā. Teiksim, ja tu tur baigi driblē un tad tev paņem uz būdu, es tikai nedrīkst sist pa kājumu mugurā. Nu, jā. Nu, ot, bet, teiksim, es tā skatījos, ka tu tur varētu pludmales futbolā pēc šiem noteikumiem labi uztrenēties. Nē, tas nav noteikti tikai tāpēc, ka es garš vai kaut kā. Nē, bet tev arī tāds asums ir šī. Tieši tā ir jābūt, jā, ir jāmāk arī nolikt tas korpus pareizi tādās situācijās, jo, piemēram, mēs arī esam spēlējuši tur, nezinu, pret Van Dijku, un, piemēram, viņš arī māk to darīt, un tad ir grūtāk. Tā kā. Un tie garēs viņš jau gudrs ir. Viņš arī ir gudrs, un tāpēc viņš maksā tur 80 miljonus. Jā, tā kā, bet Tā baigi interesanti, ka vismaz skrien tāds garš līdzās, nav tā kā tur tie punduri visi. Nu, jā. Bet es noteikti nebalstu arī savu spēli uz to fizisko pārsvaru. Jo es tomēr arī esmu gara tipās uzbrucējis, bet es arī māku, nu, man ir tehniskās spējas vai piespēles, kā mēs redzējām teikt izlasēs, arī es varu to izpildīt. Tā kā es noteikti nebalstu spēli savu tieši uz fizisko pārsvaru. Protams, tas svarīgi pieturēt bumbu, tur tos aizsargus, kā teica, atbloķēt un saglabāt to komandai. Jo tad komanda uzreiz var iziet uzbrukumā, un tas ļoti svarīgi, bet tas nav noteikti galvenais, ar ko es tā kā... Nē, es vienkārši saku, ka tu izcilies ar to, tāpēc, ka tas nav tāda. Nē, nu, vienkārši to es saprotu, jā. Visi tie mazie, viņi tur tehniski, viņi tur... Jā. Teiksim, piespēlē visu, tu tādu nu, spēku dažreiz, un tas skatītājiem patīk. Pa skatītājiem es gribētu, pa faniem bērnāt. Es redzēju, es to, ka jūs tur tie fani pilnīgi jūk prātā tur... Tak nevar ar Latvijas faniem vispār salīdzināt, ne?
Ko nu, tad? Nē, nu viņu fans ar mūsu faniem, nu Latvijas. Nu mums arī ir tagad. Nu jā, bet ir tāda, bet apsties uz šitiem trakajiem visiem. Nu, šitie tas, trakie. Es tik redzēju, kā jūs tur piegājat pie tribīnas, viņi mieru lekt ārā tur, zinu, tādā. Jā, nē, ļoti patīkam tiešām, ka skatītāji ir tagad atgriezušies atpakaļ tribīnēs. Ir tagad jo, atgriezušies, kādreiz nebija, jā? Nu kādreiz bija mazāk, daudz mazāk tiešām fani nāca uz izlases spēlēm arī. A cik vispār tur ir cilvēku apkārt, cik ir maksimums, kas pa kur tie izlasē vai Nē, es runāju par Kamburu. Pa Kamburu. Es par Kamburu. Nē, Kamburā tur vienmēr nāk pilns, tur 12,000. Šitie Latvijas fani. Jā, es domāju, jā. Nē, Kamburā vienmēr, tur Kamburā ir 12,000. Nu, vot es tāpēc domāju, es par tiem runāju. Nu, Latvijā, zin kā, spēlē. Jā. Manā laikā bijis labi spēlēt, pils zaudē nenāk. Jā, nu, mums tas tur nāk vienmēr, jā. Latvijā, jā, ir nedaudz tā. Bet Kamburā nāk vienmēr, jā. Jā. Tur ir tāda, viņi sezonas biļeti nopērk un nāk viņi tā kā uz svētkiem, jā. Tieši tā, tur varbūt arī ir tāda neliela atšķirība, ka, piemēram, ja Latvijā mēs tur, nezinu, zaudējam, tad visi... no rezultātu atkarīgi. Jā, ja mēs zaudējam, tad viss slikti, ja mēs uzvaram, tad tur atkal slikti, ka pa maz uzvarēja, vai ka tur neuztaisīja rotāciju, vai nu kaut kāds tā kā izdomā. Jā, vienmēr atrod kaut kāds. Jā, tā kā kaut ko, pa ko slikti kaut ko pateikt. A Kamburā tieši, piemēram, ir tā, ka pozitīvi vienmēr tur... Neatkarīgi arī, no rezultātu. Jā, mēs tur uzvaram, visi tur mēs esam, nu, labākie. Ja tur zaudējam, tur bija 0-9. Jūs neesat sliktākie vismaz. Jā, pret Ajax tur 0-9 zaudējam, viņi tāpat sāka nekas, tur Ajax tur čempionlīgā labi spēlē, tur nu, nekas gadās. Jā, 0-9 labāk vienreiz zaudēt, nekā tur 9 reiz 0-1, jā. Un tad tā kā viņi atbalsta to visu un nāk tāpat. Bet tāpār... citādāk spēlēt pašam, ja? Tiešām, tā kā Nav, tas, viņi... Tad vajadzētu pastāžēt tā... šitos aizsūtīt pie šitiem un pamācīt, kā... Nekur ir, jā, ka 12... Pasties, nu, tāpēc es saku tie, pasties, ka... Un vien veči te ir, pasties. Šitā, laikam, ir, man liekas, aiz vārtiem. Šitais varētu būt aiz vārtiem, kur tiek vēlākie fani ir. Šausmi. Tur tiešām ir traki, jā. Tā, ne, es tāpēc saku, no Latvijas, nu, es saku, mums ir tāds kampaņu veidīgs Tur visu laiku viņi nāk. Nu, tas ir Anglijā, kas ir tiem pār. Tā, viņi nāk un dzer to alu. Tur alu atļauj dzert, jā? Jā, tur... Tur bez alu nemaz nelēd, jā? Noteikti, jā. Tur tiešām jā, ka šie fani trakais sāk skandēt man uzvaru, tad šitās te pārskriem pāris uzsādīt. Jā, ir tā tomēr, jā? Nu, ir, jā, pēdējās spēlēs, jā, pa pāris reizēm spēles laikā bija tā, jā. Vispār meitenes skatās futbolu? Skatās arī, jā. Nu, es skatās, jā. Tur kāds holandietis nav jātur tev. Tas ir visur. Bet Latvija arī, starp citu, tagad tiešām pēdējās spēlēs bija patīkams atbalsts arī. Tā kā, jā, es arī izjūtu to. Tā kā tiešām, ka fani arī nāk, un tā kā tas tiešām pozitīvi, ka viņi ir atgriezušies atpakaļ tribīnēs un Arī, nu tagad arī, būs, ja būs rezultāts. Ne tikai būs. Tie, kas ir aiz vārtiem, bet arī tie, kas tā kā tie, nu, pārastie skatītāji, kur sēž tribīnēs, un arī, kad tā kā saka kaut ko kliek, tur Latvija vai Sarava. Nu, es biju uz maču, nu, man godīgi sakot, nu, vismaz tajā VIP zonā, kur es biju, es dzirdēju tos komentārus, nu, zini, nu, padomu laik nekas neatpalikt. Nu, ja ir labi, tad, ja, tā kā tu sāk, vienmēr jā. Meklē kaut ko, nu, tu tas muļķis, ko tas tur, un šitā. Jā, zini, kā, nav tā kultūra, es nezinu, nu, no kurienes tas ir nācis. Nu, saprotu, viņi tur, jūs tur cīnaties, jūs tur sanāk vai nesanāk, jā. Nu, paklusē, nu, atbalsts, nē, vajag tur, zini, izgāst tos mēsls, nu, redz, tas arī tad, ka vinde. Jā, nu, redz, tagad mums ir 4 uzvaru spēles, bet mēs ir 4 nu, tā uzvaru spēles. Nu, tāpat ir, jā, tā. Neiesit pendel, kā... neiedev tam, jā. Tur neiedev šeit. Jā, tas ir labi, ka runā, tas man patīk, ka viņi runā. Nē, lai tā runā, futbolu, labāk ir runā, jā, kā, nekā indē. Tieši tā, ka ir indē, kaut kāda ažiotāša, ka katrs izsaka savu viedokli, bet... Es saku, tur tā atšķirība ir tāda, ka Nīderlandē viņi vairāk tā uz visu to pozitīvu skatās un ka visi tie cilvēki tādi priecīgi un atbalsta un to es tā pamanīju uzreiz, ka es pārcelos, piemēram, tieši uz Nīderlandi un tā, ja salīdzinu Latviju, kad es atbraucu uz izlases, ka tur uzreiz tāds kontrasts ir. Nu, ka citādāk. Liels kontrasts. Citādāk, jā, tā. Nu, ko, sezona 22-23, kā tu pats skaties uz viņu? Kādi tev ir personīgie mērķi un... Ne, par Latvijas izlases skaidrs, Runāsim. Es domāju, tie ir par to, un kas tā pa informāciju parādījās, ka tu atteicies no Itālijas ālī? Nezinu, tas bija kaut kādas muļķības tur. Es nezinu, tu... Nu, jā, bet es izlasu, Ulriks ir atteicies no Itālijas nu, tur jāskatās, sērijas. Tur jāskatās, tev jāskatās arī no kādiem avotiem. Nē, nu labi, bet nu, no vienkārši rakstīšanas pēc, nu, jā, kaut kādi jau dūmi nav bez uguns. Nu, kāds, jā, kāds, nezinu, neusticams avots, kāds pasaka, vienkārši kaut kādas muļķības un tad uzreiz aiziet. Bet interesi ir parādījusies vairāk? Tas, jā, protams, interesi ir, jā. No dažādu līmeņu. Nu, no vēl augstāku čempionātu ir? Jā, no tas pašas Itālijas arī bija interese. Nu, varbūt no turienes arī, varbūt arī no turienes kāds kaut ko nopūdelē. Jā, bet tur arī,
Es nezinu, tiešām Latvijā kāds kaut kāds muļķības pasaka, un tu visu uzreiz arī izsaka, kāpēc es tur atteicos vai kāpēc neatteicos, bet tur nebija tā, ka es atteicos vai neatteicos, tur vēl nu, nav tik tālu aizgājis viss. Bet, protams, interesi ir arī no augstāka līmeņa, tur no Vācijas, no Itālijas, tur kaut kur turpat no Turcijas, no Šveices arī atpakaļ. Ka, nu, es domāju, kā, jā. Tev jāiet no sestās uz to top 5. Uz augšu, jā. Nu, kur tev būtu prioritāte, Itālija vai Vācija, piemēram, ja tev būtu identiski divi klubi? Kas tev, kurš čempionāts tev vairāk, kā teikt? Grūti pateikt, ja godīgi. Nu, zini, cits saka, es visu mūžu tu gribēju Wimbledonā tikt. Zinu, jā, jā, jā. Nē, es sapratu. Viņam viss beidzās. Tev nav tādi mērķi bijuši? Es... Vai Spānija vai došajā? Jā. Nē, Spānija es noteikti negribu. Anglija? Spānija... Anglija, man liekas, ir tavē. Anglijā būtu noteikti tas... Tu tās otrās tā kā... cīņas ir tik daudz. Jā, tas būtu tas... pats top tā kā līmenis, kur varētu tikt. Viņš ir labākais čempionāts. Tur tas viss, jā, tas ažiotāža futbola arī viss. Tas, nu, mums ir Marijans Pahars, tur bija zvaigzni, es domāju, tā, ļoti liela zvaigzni. Tāda, es domāju, tur reti, kad tad vēl būs. Tāda sen mums nav bijis, varbūt, jā. Tur būs nākotnē, bet principā... Tā kā jā, šobrīd es gatavojos ar Kambu. Tev ir, cik līgums tev vēl ir? Man ir vēl viens plus viens. Uz, tad vēl šitas gads un plus viens. Tā izvēle vai kur izvēle? Tur ir, man liekas, kopēja vai klubi, jā. Klubi vai tava izvēle? Es īsti nezinu. Tur, manuprāt, kluba. Manuprāt, klubi, jā. Ā, tad praktiski nu, izskatās, ja viņi tā tev. Nu, visticamāk tos divi. Divus gadus. Visticamāk divi gadi, bet tad sanāk tā, ka tu būsi free agents pēc divu gadu. Un tad, jā, bet... Ja viņi gribēs tev, vai viņi gribēs... Un ja viņi tev piedāvās pagarināt? Nu, es nezinu, es neskatos vēl tik tālu. Ne, nu, es pat to neiedomāju vēl ne, tik tālu. Ne, jau runa kā. Par to, ka, zin kā, klubs jau skatās, nu, var pārdot, kāpēc viņi jālaiž, jā. Viņam tas vien noslēdz atstāja tev un pēc tam pārdot to pēdējo jā. Gadu. Ja viņi gribēs pārdot, tad tas noteikti būs nākamās ar, tā kā man Sionā bija arī, ka man Sionā bija palicis viens gads, un tad viņi saprata, vai nu sēdziši pa brīvu, vai nu... Nu, tas ir tas, ko es gribēju paprasīt. Tā kā praktiski, ka tev būs veiksmīga sezona, tad šī var būt pēdējā sezona. Nu, klubs tomēr, nu, saprot, ka tu noturēt viņi nevarēs. Nu, tieši tā, jā. Jā. Tāds arī ir tas, nu, ne mērķis vai idejas. Nu, es būtu ļoti priecīgs, ja tā izdotos, ka mēs aizdītu gan labu gadu kopā ar klubu un arī pašam izdotos labu sezonu individuāli. Kaut kāds gols piespēles. Nu, cik tad ir tavs tāds minimālais mērķis? Es desmitnieks? Nu, 20 par skaitlis būtu ļoti labi. Es būtu ļoti priecīgs. Tas ir uzreiz līmenis, jā? Jā, tā uzreiz. Kaut kā no Holanda čempionātā sit daudz iekšā komandas? Jā, diezgan. Daudz. Rezultatīvākais, man liekas, bija Hallers no Ajax ar 21 golu, manuprāt, jā. 34 spēlēs, 21. Bet tu tie rezultāti lieli, vienmēr 7, 8, jā, tur dažādi. Ir spēles, kur, zin kā, tādas līdzvērtīgākas komandas, tad varbūt tur 1-0, 2-1, bet ja tur kaut kādas tādas brīvākas stila spēles, jā, kur varbūt viena ir nedaudz spēcīgāka pa otru un aiziet atvērtais futbols, tad tur, jā, kā tu saka, var aiziet tur 5-2 vai 4-3 kaut kāda hokeja rezultāti arī. Par Holandas čempionātu, kā Ajax pamet treneris galvenais, tas jā. Kaut kāda iespēja atstās uz Ajax? Ajax vispār, viņi ļoti labi pagājušo gadu iesāka tieši arī līdz ziemas periodam. Līdz nu, nepietika ziemas, degvielu. Jā, kaut kas nepietika, kaut kā degvielu varbūt nebija sadlīt, jo viņi tobrīd čempionlīgā vispār tur visu grupu uzvarē. Gambu Rusija Dortmund ar Haalandu sastāvā tur 5-1 laikam, un 4-0 vai kaut kā tur, nezinu, tur Sporting, viss tur, viss tiešām uzvarēja tur un pēc tam tagad zaudēja... Gandrīz vai arī zaudē gan arī kausu Nīderlandē, mm-hmm. gan arī vai čempionu titulu neizcīnīja arī. Tur, tur kaut kas tur... Viņi beigās. Viņi beigās vinnēja, jā, bet tur grūt, kaut kā cieši aizgāja, jā, viss tā cīņa. Tā kā Ajaxam tur kaut kas mainās? Tagad es īsti nezinu, bet es domāju, ka tas ir... Nu, tas, nevis es domāju, bet Ten Hag ir ļoti labs treners, ko viņš parādīja arī ar Ajax, ka viņi... Labi nostartēja čempionlīgā arī 2-3 gadus atpakaļ, kad līdz pusfinālam tika. Jā, viņš komanda bija diezgan labi. Viņš bija laba komanda uztaisījis, un es domāju, tēt Manchester arī, es ceru, ka viņš ka labi nostartēs. Manchester gaida beidzot, uztaisīs, ka kāds treneris atbrauks līdzīgs Fergusonam, saka, tieši tā, jā, tāds bardaks, kāds tur ir. Sanāks, jā, es ceru, ka sanāks. Nu, ko, kā tev tagad ir plāni, cik tu mājās un prom jau, ja? Tagad pēc jāņem, jā? Nu, pēc jāņem, jā, principā jābūt atpakaļ. Komanda jau sapulcējas tagad 22. Sanāk, mums bija brīvs no, nu, pēc pēdējās spēles kopš 16. maija. Sanāk, mēnesis? Jā, sanāk mēnesis, bet man tev sanāk 19 dienas izlasē, tā kā jā. Sanāk, tev iedeva, lai tev tā atpūtīja lielāk. Tā man iedeva nedaudz, nu, pāris dienas ekstra, tā kā, lai es varētu atpūsties nedaudz dīmeņu. Kad jūs sākat gatavoties? Jūnija beigās? Vai? 22. tagad komanda sācās. Nu jā, un kad pirmā spēle? Pirmā spēle čempionātā ir
5. vai 6. augustā. Ā, nu tad jau pusotru mēnesi. Augustā sākās... Nu jā, mēnesis laika būs sagatavoties, tā kā es domāju, tas ir gana un pietiekami, tā kā, jā, es ļoti, ļoti gaidu, ja godīgi kā veselība? Ir galvās. Tagad jāsadziedē, jā, tās pāris traumas, kas man kopš jau kopš čempionāta beigām, ka man arī klubā teica, ka vajadzētu 2-3 nedēļas atiet, bet nebija iespējams, tā kā, jo bija izlases spēles, un tur arī mēs strādājam individuāli ar fizio, es visu tās 2 nedēļas pirms nometnes tur špricējām, man bija tur jātrāk 5-6 reizes špricējām, un visādas tur tās fizio taisījām, tikai lai būtu gatavs uz izlases nometnēm. Tā kā varēja, principā, arī vienkārši atpūsties kaut kur Maldīvas salās, kā citi džeki sūta tur, nu, grupas šā tās, nekās sācētu bildi. Nost, saka, bet, jā, man, savu veselību tieši tā, man svarīgi. Upurē, lai būtu rezultāts, tā kā fani. Klausieties, kādiem jābūt ir patriotiskiem sportistiem Latvijā, kur nežēlo savu veselību un spēlē. Nu, Robert, liels paldies tev, ka tu atradi laiku un parunāties. Paldies arī, paldies uzveicināt. Nē, un mēs, ka teikt, jau nākošo sezonu regulāri būsim kontaktā, jo nu, mums visiem interesē, ko dara Latvijas futbolisku spēlē visspēcīgākajā līgā. Tā kā vēl tev no mums visiem tev veiksmi un divciparu skaitlis vecīt. Jābūt. Jāstāda paldies. Augstāk mērķi. Tieši tā. Davai, paldies tev. Paldies. Paldies. Sadarbībā ar William Hill.